Pie mums šovakar ciemos Māris Verpakovskis. Māris, sveiks. Ar ko sākt? Ar ģenerāldirektoru, ar deputātu, ar leģendu futbolā? Ar ko sākt? Ģenerāldirektors. Ģenerāldirektors. Ģenerāldirektors klubā RFS. Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Ģenerāldirektors. Ģenerāls. Ģenerāls man Latvijā ir viens. uz viņu amatu es nepretendēju. Bet titulu. Ģenerāldirektors. Par ko tu atbildi klubā? Es atbildu pirmām kārtām komunikācija ar LFF, ar UEFA, sakarā pa Eirokausiem, sponsoru piesaistīšanā. Starptautiskie sakari. Starptautiskie sakari, bet diezgan aktīvi arī parasti tas ir atbildīgs sporta direktors par spēlētāju piesaistīšanu vai tieši otrādi pārdošanu. Bet mums ir diezgan laba sadarbība ar sporta direktoru, diezgan aktīva dalība arī ņem tieši spēlētāju piesaistīšanā. Ar kluba sporta direktoru? Jā, kluba sporta direktoru un tieši spēlētāju parakstīšanā, skautošanā un mēģināšanu arī kaut kur iekārtot. Turpināsim par klubu, bet kā tas palīdz Liepājas domē, jo tu esi arī deputāts. Vai tu vispār atceries, no kuras partijas? Protams. Liepājas. Liepājas partija. Partijas biedra karte numuru kāda? Ko? Cik tev tur bieži ir jābūt? Ko tu tur dari? Ko tu esi iemācies? Ko tu esi sapratis? Interesanta pieredze priekš manīm un tieši tādā administratīvajā resursā pastrādāt un redzēt, kā tas viss notiek un kā tas strādā. Es domāju, ka noteikti tas dzīvē vēl kaut kur noderēs. Skaidrs, ka tādi kādi strateģiskie jautājumi, tur ir gudrāki cilvēki tieši pilsētas attīstībā, kas domā un kam prasa viedokli. Bet no otras puses tieši pa sportu, kad ir kādi jautājumi, un viņi diezgan bieži, ne tikai pa futbolu, bet vispār par sporta attīstību pilsētā, tad es diezgan aktīvi piedalos un mans viedoklis arī tiek prasīts un arī ņemts vērā. Par to mēs gan nerunāsim daudz, bet tad, kad pazūd Liepājā gaisma sporta laukumos, tad arī saka, klausies, Māri, kas tur notiek pie jums domē? Tā ir? Bija ļoti viena smieklīga bilde, Twitterī kāds bija ielicis, kad esot sēž vīrietis pa elektroskāpju un bija rakstīts, kad manīts Māris Verpakovskis spēles laikā pie elektrosadales tīkla. Tā kā, jo es zinu, kur viņš tā atrodās Liepājā, un tāpēc es arī tur visu to safiksēju. Klau, bet pie deputāta sadaļas mēs redzējām, ka tur ir pieņemšanas laika. Patiešām tu pieņem arī cilvēkus? Tad, kad esi Liepājā un tad... Jā, pierakstās kāds, tad jā. Un ko viņi prasa parasti? Vai pierakstās tā? Varbūt... Pierakstās, parasti tas ir saistīts par futbolu īstenībā. Autograf? Nē, kad bērni netiek uz laukumu, piemēram, kad viņi grib tikt uz municipāliem laukumiem, ka viņi nevar tikt bērniem, tiek aizliegt kādu pieeju, vai ka tieši cilvēki prasa, lai tur iekārto futbolu laukumu, ka bērni grib spēlēt. Tādi jautājumi. Un kas šobrīd ir Liepājas lielā strateģiskā problēma kā pilsētai? Es kā domas deputātam tev atļaujos uzprasīt. Kas tur notiek? Tagad strateģiskā lielā problēma, nevis problēma, bet ko meklē risinājumu, kā aizpildīt visu bijušo Liepājas metalurga teritorijas rūpnīcu un kā viņu izmantot liederīgi. Un vīzija tur kaut kāda? Vīzija, jā, lēnām ir doma par mazajām zaļajām rūpnīcām, kas ražo nepiesārņo tik daudz gaisa. Tur tā kā kompleks? Jo viņš ir diezgan kompleks un teritorija tur ir diezgan daudz. Cerams, ka nāks uzņēmēji un ieņems to teritoriju un attīstību. Bet izskatās, ka tev tur patīk, tu tur pēles ķer, tajā amatā, arodā. Nākamais tāds, ko es ļoti ceru, ka izdosies mums panākt, jo tas bija tagad solīts arī priekšvēlēšana kampaņā, kad Liepājā uzlikt slēgto futbola halli. Tas bija tā kā vairāk tieši no manīm nāca solījums. Diemžēl, mainoties valdībai, lai gan mums jau bija panākt vienošanās, tad jaunā valdība neatbalstīja lielās halles celšanu, bet šobrīd iznās, ka tieši pagājuša nedēļa bija vizīte oficiālā no LFF ar Vadim Rašenko vadībā un tikāmies Liepājas domē. Un ļoti cerīgi izskatās, ka nākamgad mēs varētu uzlikt ne tādu stacionāru, mākslīgu uzpūsto laukumu un uzpūsto halli Olimpijas rezerves stadionā. Jo iztās, ka būs gan līdzfinansējums no LFF, gan arī Liepājas domē dos savu artu. Un nākošgad jau ziemā
Liepājas jaunajiem, ne tikai jaunajiem, arī lielajai komandai būs, kur trenēties. Man jau likās, ka tu esi ar abām kājām Rīgā, bet nekā, nekā, tu par Liepājiem, par Liepājiem, par to Liepājiem neka priecājas. Bet labi, tagad pie kluba. RFS apsveic ar uzvaru kausa izciņā, spēlēsiet pusfinālā pret Ventspili. Nu, protams, kausa, tad attiecīgi ir kaut kāda Eiropas kausa priekšā gaidāmi. Zin kā, kamēr mēs skatāmies šos te fragmentiņus, sadaram. Es iztēlojos, ka tu pusfinālā ar savu klubu esi iekšā finālā. Nu, tad vinējuši esat Ventspilnieks, piedodiet Ventspilnieku. Nu, es tā iztēlojos. Paminām, Optibets mūs provocē, tāpēc, ka viņi arī ar mums sadarbojās. Otrs pusfināls, ar ko RFS varētu spēlēt? Tad vai nu Valmiera vai Liepāja? Uz ko tu liec? Nu, es domāju, ka tur būs ļoti principiāla cīņa, un es domāju, ka Tamazam Liepāja, kā bijušais klubs, kur viņš strādāja, viņam noteikti ka vienmēr ir ko pierādīt, vai kā parasti ir, gan spēlētē. Un pierādīt arī. Un Liepāja ir ko pierādīt Tamazam, bet Liepāja bez arī, man liekas, bez pierādīšanas Tamazam šī spēle būs ļoti svarīga, jo viņiem jācīnās par vietu Eirokausos. Jā. Ja Valmiera vairāk vai mazāk, es domāju, ka ir jau nodrošinājis to caur čempionātu. Jā, virslīgas čempionātu. Viņi gandrīz savu trešo vietu ir nodrošinājis. Nevalsts garumos, ko tu liec? Pusfināls. Jā. Es pusfināls... lieku uz to, ka šīnī spēlē būs papildlaiks un pendels. Uz ko tu liec, draudziņ? Tas, ka būs pendels skaidrs, es arī tā būtu teicis. Un pendelēs tiks tālāk Liepāja. Ok, nu tam atliek Valmiera. Paskatīsimies, kā tas viss beigsies. Bet par klubu, par klubu dzīvi kopumā. Kas šobrīd raksturīgs ir Latvijas klubiem? Es runāju par virslīgu, ja, jo tur ir dažādi īpašnieki, dažādi mērķi, dažādas problēmas. Ja. Izskatās, ka divi ir tā kā nu, vadošie, tiem naudas ir kā, nu, respektīvi, kā Covid infekcija. Ja. Un vispārējie tur tā. Kā tu redzi to visu? Nu, es negribētu teikt viens, es piekrist pa vienu, diemžēl vai par laimi, es nezinu, bet FC Rīgai es piekritīšu, ka varbūt tā finansiālā stāvoklis un iespējas, teiksim, klubā ir daudz lielāks nekā pārējiem klubiem. Tomēr RFS es vairāk liktu tai otrā grupā, kas ir pārējie, jā. Jo nu, tās finansiālās iespējas tiešām Rīgai ir daudz lielāks. Un to mēs redzam arī viņa ambīcijām un viņa plāniem. Infrastruktūra ziņā, ko viņi taisās attīstīt, gan Piņķos, gan arī Meža parkā, ceļot savu bāzi un Mar, laukumu sentos. Vai tu vari izskaidrot parastiem līdzējiem, kāpēc tiek tērēt šāda nauda Latvijas futbolā? Jo dažkārt arī ir dīvaina, ja, ka liekas, nu, ko tur mocīties? Ja? Nu, futbols Eiropā, tas ir viens plauks, un ko te Latvijā ņemties? Kāpēc, piemēram, šis konkrētais īpašnieks tērē tik lielu naudu? Un kāpēc tava kluba īpašnieks tērē tik lielu naudu? Kāda ir mērķi, kāda ir tā vīzija? Kā tu saproti to? Katram ir sava vīzija, katram noteikti, kad, nu, vispār es domāju, ka Latvijas futbolam šobrīd ir palaimējies, kad klubu līmenī mums ir tādi mecenāti, teiksim tā, jo skaidrs, ka to naudu ir grūti, es pat teiktu, neiespējami atpelnīt atpakaļ to, ko viņi liek iekšā, bet tieši, es domāju, dēļ viņiem tas virslīgas līmenis mums ir ļoti izaudzis pēdējos gadus, un, kā mēs redzam, viņi ir gatavi tērēt ne tikai tur spēlētāju algām, bet viņi ir gatavi arī atstāt kaut ko paliekošu. Mm-hmm. Un, ja tiešām FC Rīgai izdosies īstenot to, ko viņi mums ir parādījuši vīzijā savā, tad es domāju, ka mums visiem par to ir jāpriecājas, ka nu, nāk, okay, viņš nav musējis, viņš ir krievu investors, bet visu cieņu viņam, ka viņš ir izvēlējis tieši Latviju un ka viņš ir gatavs ieguldīt kaut ko paliekošajos skaidrs. Viņš agri vai vēl, mēs nezinām, cik ilgi viņš te paliks, bet nu, tā bāze, tā infrastruktūra viņa paliks mūsu futbolistiem, mūsu jaunajiem, gan arī pieaugušajiem, un par to mums noteikti ir jāpriecājās. Izstāst kluso pasaciņu par spēlētāju tirgu, jo klubos ir spēlētāji, ir leģionāri skaits mums ir liels, attiecīgi doma ir tāda, nu, jo vairāk izlaidīsim cauri, jo klubiem arī būs ne tikai sekmes sportiskajā ziņā, bet varbūt kaut ko aizķers, kaut ko pārdos, kaut ko iemainīs, iznomās, tam līdzīgi. Tas tirgus, jā, tas tirgus šobrīd. Piemēram, ja mēs tagad apsēžamies pie galda, nu, kāds ir Latvijas futbola teiksim, tā atspēriens šeit, lai tirgot spēlētājs. Var tirgot kaut ko? Var tirgot, un tas arī notiek, bet, nu, diemžēl, es nezinu, tu noteikti biji domājis pieskarties arī Latvijas izlasē, bet, protams, ka šie sliktie rezultāti, kas mums ir pēdējos gadus, tas, protams, kad traucē ļoti, ļoti traucē, jo, nu, skaidrs, ka, ja tu gribi pārdot kādu futbolistu, nu, tīpaši, ja mēs gribam Latvijas futbolistu, mēs runājam,
pārdot, tad, protams, ka pirmais, ko skatās ārzem klubu, tie Latvijas izlases pēdējo gadu rezultāti. Jā. Un tur nekā iepriecinoši mums nav. Bet nu ir labais stāsts, ir, teiksim, šogad mums ir Tolo Akrodari, ko Valmiera pārdeva uz Kelni, uz Bundeslīgu. Tas tev pašam nekaitīt futbola cilvēkam? Nu, tas, ka notiek tieši tā ar šo konkrēto futbolistu no Valmieras. Vai mani nekaitina? Negaidīti. Negaidīti. Jo pičis baigi lielais. Jā, man mazliet pārsteidz, bet es tikai saprotu, beigās tie nav tie 3 miljoni, par ko gāja runa. Es saprotu, ka tas ir īres līgums ar izpirkšanas tiesībām. Tas mazliet maina to visu lielo ciparu, jo tur ir samaksāts, saprot, par īri, bet tāpat ļoti liela summa. Un tas ir priekš nu, Latvijas čempionāta spēlētāji, tas ir ļoti daudz. Mārķis distancējies no izlases, runājam par klubiem šobrīd. Respektīvi, kā Eiropa, vadošie Eiropas spēlētāji, es domāju, klubi, tās komandas skatās uz Latviju. Tad mums ir kāds tirgus. Mēs redzam šeit dienvidamerikāņus un afrikāņus pārsvarā. Ja? Jā, tāpēc, kad Eiropiešus ir daudz grūtāk uz šajien dabūt. Mm-hmm. Teiksim, ja es runāju tādu perspektīvu Horvātu, kurš varbūt pat nav ticis, tur nezinu, Dinamo Zagrebā vai Hajdukā, jā. Viņš tik un tā skatīsies kaut kur blakus, kaut Slovēniju, Čehiju, Poliju varbūt, bet nu, viņam Latviju viņš atsās kā pašu pēdējo variantu, viņam vispār nebūs, kur braukt. Ar naudu tad atkal izmainīt? Ļoti grūti, tad jāpārmaksā, es nezinu, ir, pat tu citreiz mēģini divreiz pārmaksāt, viņš tik un tā teiks, nē, man priekš perspektīvas, es gribu, jā, mēs varbūt varam kādu 30 gadīgu dabūt Sērbu vai Horvātu, kur jau saprot, ka tas viņi nekur neaizbrauks, un tā viņa latiņa, cik augsti ir, tik augsti ir, viņa augstāk neuzliks. Viņi mēs vēl varam dabūt, bet kāda jauna perspektīva ir ļoti grūta šajien dabūt, jo viņi saprot, ka no Latvijas čempionāta būs daudz grūtāk aizbraukt nekā no Polijas vai nezinu, Čehijas čempionāta. Bet savukārt tu pieminēji Latviju amerikāņu vai afrikāņu, tad viņiem Latvija ir Eiropa. Un viņiem, maziņa, bet Eiropa. Jā. Un jebkurā gadījumā viņiem tas der. Lai tikt prom, it īpaši, ja viņš vēl nav bijis Eiropā, lai tikt prom no nezinu, no Senegāls vai Nigērijas vai Argentīnas vai Brazīlijas. Paver priekškar šobrīd, jo tur, kur ir futbols, tur ir nauda. Attiecīgi, kur ir nauda, tur ir arī krāpnieki. Kāda ir tā lieta no klubu pozīcijiem raugoties un meklēt leģionārus tur Dienvidamerikā un Āfrikā? Kur ir tie riski? No kā šobrīd ir jābaidās? Jo 100% jums grib iesmērēt arī kaut ko. 100% ir kaut kāda tāda arī varianta, vai ne? Protams, ka tā ir, un ir īpaši tas ir izplatītāks Āfrikā. Kā tas notiek? Pirmkārt, mēģina slēpt treniņu kompensācijas, ka viņiem nav jāmaksā pa viņiem FIFA noteiktās treniņu kompensācijas, kuras brīžiem varbūt ļoti, ļoti liels. Kas ir treniņu kompensācijas? Treniņu kompensācijas ir, teiksim, spēlētājiem pārējot pirmo startautisko pārēju līdz 23 gadu vecumā. Viņam tiek aprēķināta treniņu kompensācija. Tad visiem klubiem, kurā viņš ir bijis no 12 gadiem līdz 23, pienākās kompensācija. Un tur ir savu tabulu, pēc kura reiķinās. Un to maksā tas klubs? Jā, to maksā klubs, uz kuru viņš pāriet. Bet tad var reāli ielipt? Var ielipt un ielipt uz ļoti lielām summām. Jā. Tad tas ir risks? Vēl kādi riski? Vēl kādi riski, nu, ļoti bija, nu, tīpaši ja spēlētājs nāk no Āfrikas, viņš ir saistīts ar diviem, trijiem, nezinu, četriem aģentiem un pēc tam mēs atceramies Ventspils stāstu, kas Adelex stāstu, kas tur darījās, kad viņu gribēja nopirkt un ka viņam bija labi piedāvājumi, tad viņš pazuda, tad viņu nozaga, tad nevarēja saprast, kur viņš vispār ir. Jā, nu, tas ir diezgan raksturīgi afrikāņu aģentu stilam, jo nu, ar viņiem ir ļoti grūti sadarboties un viņi uzskata, ka ir jāklaus to, ko viņi saka ļoti bieži, un tad nu, ļoti grūti ir ar viņiem komunicēt un vispār taisīt biznesu. Kā tu var pārbaudīt, kurš ir īstais aģents? Ļoti grūti nevar pārbaudīt. Viņš saka, nu, it kā vajadzētu būt normāli, ka tas ir kaut kāds papīrs, kas viņam ir parakstīts, bet ļoti bieži tam spēlētājiem viņam ir parakstīta kaut kādiem 4 un 5, vai tad atnāk kaut kāds sestais, kurš saka, ka viņš jau ir no bērnības ar viņu, un viņam nav nekādu papīru. Un tā īsti pārbaudīt, nu, loģiski tu var prasīt spēlētājiem, bet beigās tik un tā var atnākt kāds, izrādās, ka viņš ir parakstījis jau pirms tam vēl kādu citu un, nu, tur ir nav tik vienkārši viss. Tev pašam veidojot šīs te attiecības, meklējot un nu, vai rekrutējot spēlētājs, kurš kāds ir bijis lielākais aplauziens, zin kā liekas nārprāts, un kāds es varēju būt, nu, es neteikšu muļķis, bet nu teiksim tā, nu tik tuvredzīgs. Ja. Nu tur bija pašā sākumā, kad es kā funkcionārs varētu teikt, sāk strādāt, tad tā arī bija ar vienu argentīniešu spēlētāju, ko mēs ieteica viens komandas spēlētājs, kas jau bija komandā. Jā. Un viņš teica, ka viņam ir ieteicis aģents un ka viņš ir tīrs un ka viņam nav nekādas treniņa kompensācijas. Tīrs nozīmē bez treniņa kompensācijām, ka pa viņu nekas nebūs jāmaksā. Un viņš tur reāli spēlē kaut kādā piektā līgā,
nezināmā, kur un vispār profesionāla līmenī tu nebija bijis. Jā. Un beigās, jā, mums sāk nākt papīri, ka tomēr pa viņi jāmaksā treņa kompensāciju. Un tajā brīdī čau, ja tikko parakstīs. Tajā lielā visi, jā, un tu neko nevar izdarīt. Jā. Ja viņš jau tevi izgājis uz laukumu, vēl nospēlējis kādas minūtes, tad FIFA vienmēr nostājās to klubu pusēs, kuriem ir jāmaksā tās jaunieši. Bet tā faktiski ir tās reāls kartels, ja? Tur Džekis Hemo. Džekis Hemo, jā, mēģina noslēpt, ka nav tās kompensācijas, un tur ir veselas juristu kompānijas, kuras tikai seko visiem tiem spēlētājiem, ka tikko viņi iziet pirmo reizi Eiropā ārā, tad viņi uzreiz ir klāpt pie tiem klubiem, un viņi saka, mēs jums palīdzēsim pa tādu un tādu procentu izsist no viņiem naudu, ja jūs mums dodiet mandātu. Un viņi varbūt, teiksim, kā tur bija arī, ja viņš no sākuma solīja, ka nekā nebūs. Tad tur nomainījās klubu vadība, atnācīts prezidents, nu pie viņa atbrauc tie juristi, saka, nu tu mums iedos 30%, es tev iztīšu tur 100 tūkstoši. Nu viņš saka, protams, davai. Labi, bet kā ar Austrumgalu, ar krieviem, balkrieviem, jā, kas tur vēl tālāk mums ir? Ar viņiem ir vieglāk sarunāt, ar viņiem vieglāk sarunāt un parasti, ja viņi apsola, tad viņi to izpilda, bet nu skaidrs, ka parasti to nofiksē arī uz papīru un tad arī tas tiek izdarīts. Vienkārši tā, kā ir ar Āfriku. Tur ļoti bieži arī federācijā var viltot kaut kādu pa $100 var tur viltot jebkuru papīru. Tur no sākuma viņi uzraksta, ka nav treņa kompensācija un pēc tam tev var atnākt treņa kompensācija. Ja, no Āfrika ir Āfrika. Bet ja, ja tu skaties tagad uz politisko apriti Baltkrievijā, ja, tas futbola tirgus, tu var tā kā noprognozēt, ka tur kaut kādā brīdī būs tā, ka varēs grābt ar saujām? Noteikti, jā, līdzīgi bija situācija Ukrainā, kad tur karš sākās. Jā, tur bija ļoti līdzīga situācija, jā, kad tos spēlētājs, kas tur pelnīja pa 5 vai 10 tūkstoši, viņi bija gatavi braukt no valsts un pelnīt 2 tūkstoši, lai tikai dzīvot mierīgā civilizētā valstī. Tikt prom, jā. Un tur arī čempionāts bija uz lielu jautājumu zīmes. Tad, principā, tad, pazīmes? Jā, pazīmes ir tās pašas, ka no Baltkrievijas varētu būt drīz tādu pašu signālu. Jā. RFS ambīcija, kas jums ir īsais stāsts vai platais solis? Nu, piemēram, īstermiņa mērķis un... Īstermiņa mērķis mums ir tāds minimālais un maksimālais. Maksimālais, protams, ir čempionu tituls, bet mēs saprotam, ka mums ir ļoti grūti cīnīties ar finansiāli spēcīgāku Rīgu. Minimālais mums ir Eirokausi. Un vēlams gadā viens vai divi transferi mēs ļoti gribētu pārdot kādu spēlētāju. Kādu spēlētāju? Palaist tirgu un atdot kaut ko Eiropā kādā labā līgā. Mm-hmm. Tas ir tāds minimālais platais. Mums ir arī mēs šogad jau sāksim investēt savā bāzē, kur būs trīs laukumi. Un, kurā galā? Pie Dienvidu tiltu Pārdaugavā. Oh. Tanī galā. Un mums tiks apstiprināts projekts un jau sāksies pirmie darbi. Yeah. Un pabeidzot šo bāzi, tad mums ir arī sapnis par savu akadēmiju, bērnu jauniešu akadēmiju. To visu dod LNK? Jā. Jā? Tad Milo ģimene. Jā. Jā. Mēs varam teikt viņiem paldies, jo viņi pie boksa ir tur pieslēgušies, pie futbola. Jā? Noteikti, jā, viennozīmīgi, un paldies, ka tāda cilvēka ir, kur ieguldu sportā. Nu, mecenāts var teikt, noteikti, ka lielo burtu. Jā, tā ir, mums tos tagad atrast, Māri. Bez viņiem, protams. Jā, protams. Jo tā kā sanāk, kā ģenerāla direktoram meklēt vai uzrunāt kādas, un pārsvarāk postāk. Bestsers. Šobrīd bestsers, ja mēs vēl Liepājā kaut ko varējām sakasīt no mazajiem un varbūt arī lieliem, tad šobrīd tā situācija ir tāda, ka, nu, ir tiešām, nu, sakarā plus vēl Covid, viss stāsts arī, protams, ka nenāk pa labu. Plus arī tās nodokļu atlaides, kas bija pie ziedojuma, bet saprot, tos laikam tagad pamainīs, ka tur varbūt no nākamā gada kaut kas būs uz labo pusi. Bet, nu, jebkurā gadījumā tas Covid stāsts, protams, ka tu ej pie jebkuru uzņēmēju, viņš saka, es nesaprotu vispār, kas būs un man biznesa pēc pusgada, nu, pagaidām nav īstais laiks runāt par atbalstīšanu. Mums televīzija citādi. Mēs ieraugām, ja ir reklāma, mēs sakam super. Tātad ir kaut kur nauda, tāpēc saku reklāma. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu. Mēs turpinām sarunu ar Māri Verpakovski, ar futbolistu. Iekvās varam ielikt 41 gads, kad tu saki sev, savu vecumu. Tas ir vecas, vai ne? Ātri laiks skrien. Ļoti ātri. Ja? Un par laiku arī runāsim, jo man uz galda ir tavs tupelītis, tavs pelnrišķītis kurpītis. Nu, skaties, kā gribi, laiki mainās, tehnoloģijas arī. Kas šie ir pa gadiem, ko mēs tagad redzam? Nu, šis ir pēdējais, šis ir 20. Gads. Ja, Nike ir pēdējais? Jā, nu, diemžēl vecāks nevarēja atrast, tas ir plus mīnus 2010. Gads, ja es nemaldos. Bet nu 10 gadi, atšķirība jau svarā.
Ja? Mark, žēl, ka man 2005. Gadu, tad būtu vēl interesantāk, jo tad tā atšķirība būtu dramatiskāk. Vēl dramatiskāk. Jā. Jā, bet nu, pirmais tu jūti noteikti, ka svars tu jūti, svars. Cik viena sver un cik otra. Jā. Un tas iedomājas, un tie otrie jau vēl ūdenī trāpa šie ādas buči smagie. Nu, viņi vēl divreiz smagāki bija. Jā. Un šiem akal atšķirība tāda, ka viņi ūdeni vispār neuzsūc. Un viņiem svars, sauri, dīķim. Viņiem paliek tieši tāds pats svars. Jā. Un ar ievalkāšanu kā? Ar ievalkāšanu tur ir vesela māksla bija, kā viņus vajag ievalkāt. Okay, šo noliekam. Tas ir jaunais modelis. Šis šos jaunais kā var modelis. Ievalkāt? Šos viņus vajadzēja mērcēt siltā karstā ūdenī. Tad viņus vajadzēja mīcīt katru vakaru, lai viņi paliek mīkstāk. Tad pirmo treniņu tu nekad dzīvē nevarēji notrenēties visu treniņu. Tev vajadzēja sākt 5 minūtēm, nākamo 10, 15. Nedēļas laikā, ja tu tā pamazām viss kārtībā, tad viņi novalkā, bija novalkāti. Lielam, jā, no šiem akal tu uzvalc pirmo treniņu, viņi tā kā zeķi uzvalc un tu viņus var trenēties. Jā, labi. Es skatos, šeit ir Māris 9. Tad tev bija līgums ar Adidas, ko? Man bija kādu brīdi, jā, man bija līgums ar Adidas. Kādu brīdi es arī ar Nike spēlēju, bet ar Nike man nebija līgums, bet jā, man bija vien brīdi, man bija diezgan ilgu laiku, man bija ar Adidas. Mm. Un man bija arī tā, kad es Dinamo Kijevā biju, tad viņam bija, ka mēs atcerējāmies 2004. Gadā, tad viņi taisīja man buču speciāli pēc kājas jau tajā laikā. Liesta visu, ja tu tāds... atstāji savu spiedienu, un tad viņi pēc tā tev izveidoja tos bučus. Tas ir šis laiks. Jā, tas ir tieši šis laiks. Klau, bet nu, ja mēs redzam tagad veco buci un jauno, tad tu man samulsināji, jo šeit var korķis mainīt, ja? Jā, vienkārši šeit neko nevar mainīt. Šis ir cits modelis, kurš ir domāts sausajam laukumam, teiksim tā. Sausam laukumam. Bet ir arī šis modelis, kur ir ar dzelšipiem, bet viņiem, teiksim, kādreiz tu varēji mainīt tos dzelšips, tu varēji ielikt lielāks un mazāks, un tu varēji pats izveidot, un viņi vienkārši skrūvēs iekšā. Konfigurācija sava. Un tad bija pilnīgi savi meisteri, kuri tev taisīja šips, kādas tu viņiem pateiki. Tiešām, jā? Jā, tad šobrīd ir tikai orģināli. Virpotāji? Jā, tu esi izmantojis virpotājus? Jā. Tiešām? Tur bija tāda izveidota. A, tev bija sistēma kaut kāda? Nu, mēs tā redzam, piemēram, korķa sistēma kaut kāda. Bija, bet ne šim modelim un bija, tad veidoja tāda sistēma, ka mēs šitos zāģēja nost. Jā. Un te lika iekšā šips ar savām vītnēm, ko skrūvēja iekšā, un virpotājs taisīja, kādas tu gribēji. Kurš to šo iemācīja? Tie bija... Nē, tēvs ne, bet tēvs jāatdzīst arī ļoti lielu uzmanību bučiem veltī un katru vakaru sēdēja rokās ar buču pāru un grozī un mīcī, lai viņi būtu mīkstā. Tad faktiski tu varēsi to pašu, jā? Tā kā nu, iemantojis, jā, bet ļoti liela daļa to darīja, jo tiešām savādāk ļoti bieži tu varēji uztarīt tūzens, un pēc tam, ja tu uztini tūzens, tad futbols tas ļoti nepārtīkam, tu var izlaist jā. Treniņas spēles. Un... Āda ir tāda smaga, šeit tā kā liekas, ka tā ir spalviņa. Tieši tā. Bet klau, bet pēc tā principa te jau vairs nevajag par šņūrs? Nevajag šņūrs. Ko, ne? Tas dekorācija tā vairs. Pār dekorāciju to var spēlēt arī bez šņūriem, jo viņi tev aplīp kājai tik cieši, kad tev šņūrs nav vajadzīgs. Jā, bet pagaid, bet te jau te nevar mainīt korķis, nozīmē, ka tev vajag vairākus pārus. Jā, noteikti, ka vajag vairākus pārus, bet arī iepriekšējiem modeļiem vajadzēja divus pārus, bet šobrīd vēl kāda atšķirība parādījies. Trešais pāris ir speciālais šipi sintētiskam laukumam. Ah. Jo kādreiz nebija tik daudz tie sintētiskie laukumi, viņiem bučus arī netaisīja, tad šobrīd ir, jā, nu, tev vajag vienu tādu sausajam laukumam, vienu mitrajam vai tādam jau, kurš ir pavisam salīs, jā, tāds dzelšs šips, kurš pavisam mīksts ir. Un trešais pāris ir sintētiskajam laukumam. Mārtas nozīmē, ka klubu budžeti pieauga. Klubu budžeti, jā, dēļ. Cikā kādreiz, nu, tur viens pāris, tagad trīs. Jādzīst, arī cenas bučiem auga. Cik te maksā šitādi? Nu, šitādi veikala cena ir 330 eiro. Jā. Pagājām šis? Atceries kādreiz? Kādreiz viņi bija pie mazliet pār pa 100 latiem, ja nemaldos. Klausies, bet tev ir īsti iespēja. Tad, kad tu ar savējiem džekiem tur, teiksim, tiec galā ar šo paudzi, ja, un tu esi tā kā no malas, tu vienmēr var nolikt šo te buts un teikt, nu, veču moška ar šīm, varbūt ar šīm paspēlēsiet. Ja? Nu, man jāatrodo vecāks, nu, vecāki pārbūt, kad 2005. Vai 2002. Būtu vēl interesantāk. Ja tev ir jāsalīdzina šobrīd treniņu metodikas nu, un savu laiku un šī brīža, individuālo meistarību, kas noticis ir futbolā? Tagad notiek ļoti lielāka uzmanība tiek veltīta individuālajai tehnikai, individuālajai meistarībai. Un mazāka uzmanība, manuprāt, fiziskai tieši sagatavotībai. Tehniķi mums te tā kā būtu? Bet izturēt to nevar. Jā, un varbūt tas ir piekritīšies, es runājos ar Jurdi Kalnu, Viktoru Dobreco, un tas ir, ko viņi atzīst arī, jo viņi bijuši gan tajos laikos, gan tagad. Un es laikam piekritīšu viņiem, ka viņi saka, ka mēs esam pazaudējuši to kaut kādu savu rozīnīti. Ja kādreiz mums bija un ar ko mēs varējām kādu pārsteigt, tad tā bija mūsu fiziskā sagatavotība. Pašaizliedzība, fiziskā sagatavotība. Pašaizliedzība, jā. Kā, nezinu,
cīņa par katru laukumu. Jo nav fiziskā, tu nevar cīnīties par katru metru. Jā. Mēs kaut kādā brīdī mēs pārslēdzamies uz to, ka mēs sapratām, jā, ka mēs atpaliekam tehnikā un individuālā meistarībā, un mēs sākam dzīties pakaļ Spāņiem un Portugāļiem un Brazīliem, bet nu, skaidrs, ka noķert viņus tajā individuālā meistarībā un tehnikā ir neiespējami, bet skaidrs, ka nu, viņi vajag paaugstināt. Mm-hmm. Bet nu, mēs kaut kā varbūt esam atstājuši novārtot tieši to kaut kādu pašaizliedzību un fizisko sagatavotību uz laukumu. Un mēs, tad īsti mēs tagad neesam nekur, ne mēs īsti pārskriet viņus varam, ne mēs arī apspēlēt meistarībā viņus varam. Kas Eiropas futbolā šajos gados ir noticis? Kā tu raksturo to? Tu redzi, kā attīstījušās līgas ir, bet nu, kopumā tie spēlē un tās arī līgas dominē, kas ir galvenās. Kas tur ar futbolistiem notiek? Kāds ir futbolists tava laika un šī laika? Nu, paņemam nu, kaut vai tur Kijavas Dinamo. Nu, noteikti, ka palicis universālāks. Viņam jāmāk šobrīd viss, viņam jāmāk ir, teiksim, centrālam aizsargam, ja kāreiz pietika to, varbūt, ka viņš varēja tā lisist bumbu uz priekšu un nospēlēt. Kuvaldu rokās? Jā, kuvaldu rokās, un viņš varēja būt tāds, nezinu, kā pareizi nosaukt latviski, bet nu, pietika, viņš bija tāds riktīgs. Nu, ierobežots darbībās. Jā, ierobežots darbībās. Tad šobrīd centrālais aizsargs ir tas, kas iesāktos uzbrukums, un viņam ir jābūt labai piespēlē, gan pirmai pa zemi, īsai, gan tālai. Un, principā, tā ir ar katru pozīciju uz laukumu, arī ar vārtsargu. Ja? Nu, vārtsargs šobrīd ir, nevis vārtsargs, bet viņš ir spēlētājs tiešām, un viņš ļoti bieži iesāk tos uzbrukums un veido viņa piespēle kā mēs, ir iespējams, viņa piespēle, jā, un tagad arī un tās mūsdienu tendences, ka arī vārtsargam obligāti ir jāmāk spēlēt ar kājām. Un tas jā, katra pozīcija ir tā, ka nu, tās Eiropas standarti vai to, ko viņi grib, lai futbolists māk visu. Viņš māk sista kreiso kāju, viņš māk sista labo kāju ar galvu, viņš ir fiziski izturīgs, nu, viņam ir jāmāk visu. Kā komanda taktika ir mainījusies, jo noteikti kaut kas uzlabojās, ir kaut kādas sistēmas, zin kā, nu ir kaut kādas klasikas, tur 2, 4, 4, blablabla, jā. Bet kas ir šī laika vai laikmeta īpašā iezīme, kas pilnībā atšķirās no taviem? Nu, kas šobrīd ir tāds, nu, kas pirmais nāk galvā, tas ir noteikti malēja aizsarga, kad, jo malēja aizsarga mūsdien prasība ir, ka viņiem ir ļoti aktīvi jāpieslēdās uzbrukumiem, un viņi veido to vairāk. Tad tiem ir paigais apjoms? Jā, viņiem jāveic. Malēja aizsarga, tie ir dzīvnieki? Tie ir dzīvnieki, viņiem jāveic ļoti liels apjoms, un viņiem jāmāk ir pieslēgt, nevis jāmāk jāiztur to slodzi, un plus vēl jāmāk atdot to pēdējo piespēli. Jā. Jo dēļ viņiem šobrīd tad mūsdien komandas arī veido to vairākumu tieši otrā laukuma pusē. Un viņiem arī sanāks atkrieties ar džekiem labākiem. Jā, jā, un viņiem vēl ir jāpaspēj atskriet atpakaļ un jānosedz tos malējos uzbrucējus. Tā ka, nu, tas varbūt tās pirmais, kas nāk galvā. Jā. Tu pašam nevēl tā, ka gribētos patrenēt nevis kā ģenerāla direktoram, Nē. Kā funkcionāram? Nē? Nē. Nē. Tev nepatīk trenēt? Es kaut kā nekad neesmu sev redzējis kā treneris, tā ir ļoti nepateicīga profesija, tīpaši šeit Latvijā. Un, nu, nē, nekad man nav vilts būt pa treneri. Jā, varbūt es redzu kaut kādas nianses, vai es varbūt kāreiz, ka man bija vairāk laika, es Liepājā tur varēju palikt to uzbrucējiem pēc treniņa un pamācīt kaut kādas tieši uzbrucēja nianses vai kaut kādas viltības viņiem iemācīt un parādīt, kā ko vajag izdarīt. Tādā līmenī jā, bet tieši tā kā galvenais komandas treneris. Nē, man pietiek ar to, ka es varu pakomunicēt ar komandas galveno treneru un izteikt viņam savas domas, citreiz viņš klaus, citreiz viņš neklaus, citreiz ļoti bieži es tieši otrādi es no viņa vairāk klausos un mācos, ko viņš runā, jo skaidrs, ka galvenais treneris tā ir ļoti atbildīgs un nopietnas darbs, uz kuru ir jāmācās ļoti ilgas gadus un tomēr nav tā, ka tu beidz to futbolas karjeru un tu tev liekas, ka tu visu zini un tu var būt pa Tu jau esi tik ilgi gads bijis laikās futbolā, tā jau tu arī mierīgi var būt pa galvenā trenera. Tā noteikti nav. Nu labi, bet ja skatās sociālos tīklus, tad tur par tevi atkal var uzzināt nu, daudz ko no sērijas, vai tu visu zini, ja? Bet mēs paskatīsimies bildes. Agnete, man kolēģi tev uzaicinās un tūlīt pārbaudīs gan tavu stāstu, gan varbūt arī pārsteigums kāds pa vidu būs. Paskatamies. Mīļie skatītāji, ir laiks apskatīties Instagram kontā un mums Māris Verpakovskis ir ciemos. Paskatīsimies arī, ko raksta ziņu virsraksti. Ja Māri, gatavs? Gatavs. Šeit mēs redzam tevi top 5 Latvijas apmaksātākie sportisti 2008. Gadā. Pasaki, ko tu ieteiktu sev 12 gadus jaunākam Mārim? Par šitādu naudu? Ar šitādu naudu, jā. Ko tu sev ieteiktu?
Labs jautājums. Nu, noteikti, ka gudrāk attiekties pret nopelnīto naudu. Mazāk uzticēties draugiem padomdevējiem. Un... Tev ir varbūt drosmi pateikt savu muļķīgāko tērējumu? Vai, nu, viņi bijuši ļoti daudz, kā jau klasiskam sportistam, viņi ir ļoti daudz bijuši. 2008. gads? Dārgs drēbes. Es domāju, tā ir klasika sportistam, tiekot jaunam pie lielas naudas. Noteikti, ka to visu savādāk darīt, bet nu, visam laikam tam jāiziet cauri. Es domāju, ka reti, kurš uzreiz tiekot pie tik lielas naudas, zina, ko viņi darīt. Mm-hmm. Labi, ejam uz priekšu. Kā ar Porziņģi jūs sadalāt Liepājas sporta karaļa titulus? Nu, šobrīd karals ir viens, Kristaps, tur jautājumu nav, tā ka mēs ļoti mierīgi sadalām. Mm-hmm. Kas tevi sasmīdināja pahara grāmatā? Tur mēs kaut ko meklam, tā bija Marijana prezentācijas grāmatas pasākums. Mēs tur meklējām, man liekas, ka mana bilde, bet kas bija tur smieklīgs, es neatceros. Nē, viņš man mēģināja pierunāt, ka man arī ir jāraksta grāmata, un, bet par to mēs nespriedām, kurš ir labāks. Pagaidām karājās gaisā. Kurš ir labāks, tu vai pahars? Marijanam bija daudz labāka kluba karjera, man bija laikam lab... ne es laikam, bet nu, man bija labāka izlases karjera, tā ka izlases bija labāks, kluba karjerā Marijans bija labāks. Ok, ejam uz priekšu. Tu esot baigi vinnējis pirms diviem gadiem. Tas tur nekas nav mainījies, es viņu vinnēju arī pagājušajā nedēļā, tā ka tur ir viss kārtībā un tur ir viss vecās sliedēs. Es smējos vēl pēc pēdējās spēles, es teicu, ne tu pa mazo bumiņu var trāpīt, ne pa lielo normāli, ka viņš neiesit. Ne. Kāda ir hierarhija tagad tenisā jums? Tu esi augšā? Es esmu augšā, jā. Es tagad domāju, jā. Marijans labi spēlē, bet arī pēdējās reizes es arī, starp citu, arī viņu vinnēju. Tagad domāju, jā, vairāk viens nav. Jānis Ikaunieks labi vēl spēlē, jāatzīst, viņam es pēdējo reizi laikam zaudēju. Vai tas varētu būt tāpēc, ka tu ar Ostapenko tev trenē? Ostapenko man netrenē, Ostapenko man raketu uzdāvināja. Es ar šo raketu arī viņus apspēlēju. Spēlējuši tagad neesat, ja? Nē, spēlējuši nē. Viņa ir savs audzēknis šobrīd cits, tas ir Karašauskas, tā ka viņa viņu aizņemt no tā trenējot. Cik daudz ģimeni ir ievilkta futbolā? Cik daudz? Nu, tik, cik seko RFS spēlēm, vairāk nē. Dās kaut kādu brīdi pagāja futbolā, bet šobrīd ir izlēmis paņemt pauzi karjerā. Jā, 7 gados diezgan ātri, bet jā, šobrīd ir izdomājis, ka floorball grib patrenēties. Un kurš piespied skatīties boksu? Tu meitu vai meita tevi? Īstenībā man bija uzaicinājums, bet es meitai piedāvāju, viņa uzreiz piekrita un bija īstenībā pārsteigts, cik ļoti viņa bija aizrautīgi sekoja līdzi un ka viņai patika ļoti. Nebija domājis, ka tā būs. Kāds meitai ir mīļākais sporta veids, viņa pat kaut ko nodarbojas? Šobrīd ejāšana nodarbojas ar zirgiem. Tas ir mīļākais. Skaisti. Labi, paldies tev liels. Reklāmas pauze. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs spiešu patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Mēs turpinām sarunu ar Māri Verpakovski, ar cilvēku, kurš ir iesticis Latvijas izlases labā visvairāk vārtus. Vai tu zini to skaitli? Nu, jā, 29, diemžēl, līdz tam 30 neizvilku, ļoti gribējās 104 spēles. Pagaidi, nu, tāpēc tu pēc Latvijas kārtējās izlases spēles, tā kā, teiksim, uztaisīja jociņas pociņu, saviļņoja drubu Latvijas futbolā, ironiski. Nu, jā, neizturēju kaut kā un kaut kādu muļķību uzrakstīju, bet nezināju, ka viņš tā aizies, tas tvīts un... Apnika, bad ielēja. Man apnika klausīties tās sarunas. Es jau cik gadus mēs klausāmies, kad mēs tos klasisko komentāru, ka mēs taisam jaunu komandu un ka mēs redzam mēs taisam, pozitīvas iezīmes. Un, par ko mēs runājam? Mēs esam D līgā un mums nav nevienas uzvaras. Un mēs cīnāmies ar Andoru, Maltu un Fēra salām. Mēs nevaram viņus uzvarēt, protams. Kad... Jā, bet nu, tur mēs esam. Nu, tur nav brīnumi. Tas FIFA ranks, lai kā varētu par to ironizēt, nu, tas lielā mērā parāda. Ja? Nu, gan tā Andora, gan tā Malta. Nu, tur jau daudz nav soļu līdz mums. Tur pat esam. Jā, bet es tik un tā uzskatu, ka mums šai grupā ir jābūt pirmajā vietā. Nu, nav mums tie futbolisti tik vāji un tikšu vakar mēs nevarētu apspēlēt Andoru vai Maltu. Es neticu.
Labi, Māri, bet tā ir saimniecība, tad saimniecība. Nu, mēs skatāmies uz futbola federāciju, mainījās prezidenti, kaislības, kongresi, nu, tur tā kā tirgu, tā kā centrāla tirgu vien brīdi. Nu, kā tas var nākt par labu futbolam? Nekādīgi, tas nevar nākt par labu, protams, kad biežās trenermaiņas arī nevar nākt par labu, es pilnībā piekrītu, un tas viss, protams, kā atstāja sekas, un neko labu tas neliecina. To mēs arī redzam pēc mūsu izlases rezultātiem. Jā, bet 18. Gadā mēs varam parādīt virsrakstu, tad to es pats tā kā akcentēju to, ka bez ārzemes speciālista nekā. Bita pa vidu arī ārzemes speciālista. Nu, tad tiešām mums savējai ir tik knapi, tik aprobežoti, tik nespējīgi. Tagad varbūt tā situācija mazliet ir mainījusies, bet uz to brīdi es tiešām tā domāju, un es neredzēju nevienu treneri, kurš tiešām būtu gatavs vadīt izlasi. Un es arī neatteiktos tagad, ja mums būtu kāds spēcīgs ārzem treneris un tiktu uzaicināts uz izlases rindām. Es būtu tikai par. Ko tad treneris var dot? Treneris var ļoti daudz ko dot. Piemēram, šai komandai, konkrētai paaudzei. Treneris var dot ļoti daudz. Man ļoti patīk mūsu Latvijas hokeja izlases stāsts un Hartlī personība Latvijas hokeja izlasē. Nu, vai tu neuzskati, ka mūsu hokeja izlases panākumi ir tieši saistīti ar Hartlī? Zini, kā ir tie treneri arī mainījušies, un Hartlīs iedeva to noskaņu citu un pareizo noskaņu. Ja? Panākumi ir tie paši, jo hoķīri ir mazliet citā nekā fūzija. Un principā, tici man, ja mēs ar tevi trenētu Latvijas hokeja izlases, mēs nebūtu varbūt tik daļruni kā Hartlīs, bet mēs tajā grupā paliktu ar šo komandu. Es ļoti šaubos ar mani. Paliktu, tici man, jo nav tik daudz to komandu. Fūzija ir citādi, futenē ir citādi, tur tos izpildītājs tomēr vajag. Jaunatnes sistēma, par ko mēs šo stāstu turam? Nē, labi, skaidrs. Ko? Nē, ja mēs ņemam arī ilgtermiņā kādu nopietnu treneru, viņš ir gatavs arī attīstīt jaunatnes sistēmu, kāpēc nē? Es domāju, ka mums vajadzētu tikai priecāties, bet, nu, protams, jāsaprot, ka vai viņam bijusi kaut kāda pieredze un cik daudz viņš no tā saprot, jo tomēr ir pa savu specifiku jaunatnē un pieaugušiem. Jā. Bet, labi, bet es arī, ja mēs atgriežamies pie ārzemes speciālista, tad arī Slaviša stāsts, nu, es neuzskatu, ka viņš bija tik nepareizs vai tik bēdīgs. Nu, mēs tomēr sākām dot kaut kādu rezultātu. Jā, bija kaut kāda cerības stariņš. Un, jā, tā uzvara pret Austriju. Okay, Austrijai neko nevajadzēja, bet tāpat tur spēlēja visu Bundeslīgas futbolis. Pagad, tieši tā. Un mēs viņus uzvarējām. Un uzmē nevajadzēja futbolā. Jā. Katrs, kas iet labi, viņi ir parādi. Viņi bija grupas to mērķi izpildījuši. Jā, bet tie, kas tālāk, ir tā nosacīta rezerva, viņi taču arī grib uzspēlēt. Viņi grib uzspēlēt, viņi grib parādīt, ka viņiem ir vieta izlasē un ka viņiem jāspēlē pamatsastāvā. Protams, mēs viņus uzvarējām. Nu, es uzskatu, ka tas bija muļķīgs gājiens, ka tur vajadzēja tad atstāt jau Slavišu un uzticēt viņam un skatīties, tad tiešām, ko viņš var izdarīt divos, trijos gados. Jo ar to ārzem treneru, kas ir liels mīnus? Mīnus ir tas, kamēr viņš atnāks, kamēr viņš sapratīs to visu mūsu futbola virtu, kamēr viņš sapratīs mūsu futbolas mentalitāti, psiholoģiju. Vispār tos futbolistus, visu, nezinu, 20, 30, 40, paiet laiks. Kas ir mūsu psiholoģija? Kas mēs esam? Ne jau memļek kaut kad. Bet, lai gan tu teici, ka fiziskais ir švakāks nekā jūs laikos, attiecīgi apņēbimu un pašaizliedzību, tur ir konflikts. Šobrīd ir tā, ka, nu, manuprāt, mūsu futbolistam viņam ir vajadzīga tāda stingra tēta roka, ja varētu tā teikt. Bet ja viņš netur fiziski, Māri? Nu jā, fizisko tu izlasē neuztrenē. Tieši tā. Tam es piekrītu, bet ja izlases galvenais treners ir figūra, tad viņš var iet runāt ar klubiem. Arī par kaut kādu ikdienas darbu. Protams, ka neteiksim, ka visi klausīs, bet var. Bet nu, kluba realitāte ir, tu jau redzi, kāda ir kluba realitāte. Kā viņi varētu uztvert šādu Kazakeviču, treneru Kazakeviču, teiksim tā, nu, piedāvājumu, sarunu? Nu, kā tur būtu? Dainim būtu grūti. Jā. Bet tāpēc es teicu, ja tas būtu ārzem treners un tā būtu figūra, ja viņš iet pie klubiem un teikt, davai sadarbosimies, es uzskatu, ka mums tur Latvijas futbolistiem vajag attīstīt vairāk fizisko sagatavotību. Varbūt jūs varētu sagatavošanas posmā. Ja jūs neliekat viņus laukumā, to, piemēram, vai ne? Nē, nu, ir dažādas versijas. Var jau sadarboties, ir citi izlases treneri, viņi, protams, ja tur ar federācijas atbalstu, vienreiz mēnesī vai divreiz mēnesī tais papildus treniņi, kuri nav starptautiskajos logos. Mm-hmm. Tas ir viens veids. Otrs ir, nu, mēģināt sadarboties, jā, arī tur sagatavošanas posmā, nu, treners var izlasīt, treners ciešāk sadarbību veidot ar kluba treneriem. Nu, tās
ir veidi, kā var sadarboties. Nav tā, ka ir tikai tās 10 dienas, kas ir starptautiskajā logā, un tad kāds man atbrauc futbolists, tāds man atbrauc vairāk, es neko ietekmēt nevaru. Tad ej un trenē. Es neesmu treners, paldies Dievam. Bet tu esi autoritāte. Tu vari šo buci nolikt uz galda, kā tur krievu politiķi ir daudzījuši tribīnu teikt, jūs spēlēsiet vai nes? Nē, vai sākumā jau jāskried arī. Ko tur spēlēt? Jā, sākumā jau vajag izskriet līdzi, fizisko vajag. Tā ir, jā. Mē, nē? Tā ir. Jā. Nu, zin kā, mums ir cerība kāda, ja? Nu labi, varbūt tu kādreiz nobrīdīsi, okei, okay. Bet mums ir castings saistībā ar komentēšanu, un Anatolijs Krēpmans sagatavojis ir tekstu, mums palīgā te tā, lai pārbaudītu tavas mēles, nezinu tā, nu brīvību, ja? un jābūt tā, ka es ceļos kājas un es gatavs redzēt to skatu, ja? Nu, paskaties, tu jau esi izlasījis šo tekstu, tu var ragāt ar emocijām, starp citu, tur ir atsevišķi brīži, ja? Tur ir par vārdsargu, jā. Tur, nu, tur ir kārtīgas lietas, jā. Kārtīgas. Ja es saku 3-4, tad tu dragā, bet nu tā, ka man muti ir vaļā. Aiziet, Mari! Pagaidi, man ūdens jāpazīt. Paņem. Tu vari izturēt glāzi rokā, jo komentētājs ar ūdeni vienmēr sēž blakus. Jā, okei? Okay? Aiziet! Tā, trīs. Uzbracējām ir trīs varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlās trešo. Apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais, nepieciešam savlaicīgi piespēlu uz malu brīvajam partnerim, tāda arī seko, un tagad tikai atliek izreikināties ar pretinieku vārdsargu. Bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu ir viens pret nuli? Vārdsargs nav nekāda nule. Lūk, bet šo žestu gan nevajadzēja rādīt tiesnesim. Te nav dziesmas svēta kora mēģinājums, bet pats neveiksminieks arī nav nekāds virsdiriģents. Ej tagad un atpūties! Mari, ir tur, ir pazīmes. Ir potenciāls, to var slīpēt, tieši tāpat nu, kā Latvijas futbolā. Pie Anatolija pāris privātas stundas. Jā. Nu, tieši tāpat kā Latvijas futbolā, var slīpēt, tevi var slīpēt. Teikšu tev šobrīd tādu mazo paldies, jo mēs vēl turpināsim. Bet tagad studijā atkal sagaidām Agnetu, viņa par sakodienu. Šodienas tēma – žoklis, jeb žokļa muskulis maseters. Audzinātāja drīkst? Jā, ir. Man arī ir tā, ka man izrauz zobu, un tagad žoklis sāp. Žoklis sāp, un es dzirdēju, ka ir žokļa locītava. Jā, jā tempa mandibulāra. Un tur vajag kaut speciāli fizioterapeiti. Es gribēju sākt man pizanīt briedim. Jā, tur Mairs briedis kā iegāst man otru. Viss būtu normāli. Jā, bet nē. Teica, lai pie ārsta jāiet. Speciāla ārsta. Speciāls ārsts. Ok, paldies. Tas ir fizioterapeits, kurš ir manuālais terapeits, jā. Kurš spēja to muskulu, nu, pirmkārt zina, ka tāds muskuls ir, un otrkārt spēja viņu izmasēt, atrast tos trigger punktus un atslābināt. Vai nu caur ārpusi, vai nu caur iekšpusi. Tā viņš izskatās. Māri, tāds izskatās mūsu galvaskals. Jā, patiesībā jautājums, vai ka neesi kādreiz dabūjis futbolā vai sās, nu, par žokli? Divciņās. Divciņās esmu dabūjis, bet nu nav bijis tik smagi, ka man bija jāizlaist spēle vai tāda smagāka trauma nav bijusi tieši ar žokli saistīta, bet daudziem komandas biedriem ir bijusi tieši arī lauž žoklis, jo ļoti bieži divciņās gaisā, izmanto gaisā elkonu, un tad žokli ļoti bieži žoklis var ciest, jā, un ir bijuši gadījumi, kad komandas biedriem ir lausts tādā divciņā žoklis, nu tad kādu laiku sanāk izlaist. Tev masēts viņš ir? Nē, man nav masēts, man tik stipra žogļa trauma, kā Armandam nav bijusi. Kājas ir masēts, bet ko tu gribi parādīt ar šo bildi? Gribu parādīt, kā viņš izskatās. Jā. Jā, labi, bet tālāk es parādīšu tos faktors, ko tu jau minēji. Tas sarkanais kas ir? Tas ir muskuls. Tas ir tas muskuls? Armand, tā ir tās muskuls, jā. Šeit, te viņš, te sākās pie kauliņa un te apkārtlējā. Jā. Ja nemaldās, tas žokļa muskuls ir viens no stiprākajiem cilvēkiem. Jā, tieši tā. Un viņš var arī savilkties un radīt tāds galvas sāpes, auss sāpes, izstarot no mentālā stresa. Arī nakts murgi, jā, panikas trauksmes arī. Jā, ir cilvēki, kas pamostās naktī pilnīgi klenčā vai griež zobus. Tas ir no zemapziņā no stresa, pa nakti notiek. Jā, tā tas izstās, ka cilvēks griež zobus. Jā. Zobārs, tādies, kā Armands teica, jo tur visu laiku viņš ir iestiepts, muti ir vaļā. Viņš ir noslogots iestiepumā, jā, tad arī pēc tam varbūt tāds sajūta, pamasēt sev gribās pilnīgi. Un arī košļins, visu laiku košļā. Tu vajag vai nevajag košļins? Nu, man patīk košļins godīgi, bet ja jūt, ka jau saspringts žoklis, tad labāk ir sūkājumās, atsveicinošos.
Labi. Un risinājums tam, ja jau cilvēks jūt, ka viņam ir saspringums žoklī vai nu, galvas sāpes, kā es minēju, ir, vai arī, ja tu mosties jau naktī saspiedzis žokli, tad kapes, lai zobi nenorīvējās, bet tas tāds īstermiņš, vienkārši lai zobus pasargātu. Jā. Tad var arī likt Kāpēc silpumu. Kāpēc īstermiņš? Es jau diezgan ilgi lietoju. Kapes? Jā. Naktī? Jā. Nu, Nu, pagaidu, ko nozīmē lietoju? Ne ikdienā, nu, spēles kaut kādā. Nē, pa nakti es guļu kapā. Tiešām, ja? Jā. Nē, riku, labs eksemplārs. Reāli. Bet lai zobus sargāt, ja, lai būtu skaists smaids? Nevis tāpēc, nu, man zobars pateica, ka man jālieto, jo, nu, izskatās pēc tā, kad pa nakti es varētu griezt to zobu. Opa, redz kā? Trāpī tēmā. Trāpī. Nu, redz. A tev te izmēra kaut kāda speciāla, ne? Nu, jā, tu redziet nomēru un tieši pēc tavas Nu, no sākuma traucēja, bet tu pierodi, un tagad ir tā, ka es pēc tās kapas nevaru aizmigt normāli. Uh-huh. Bet Mārim varētu būt, izteicis master, tur muskulis, bet kas man ir uzkačāts, jā. Tu krāc, nekrāc? Neko nesen? Tas, lai paliek nostāt. Nu, labi. Citu bokseri speciāli kačā to muskuli. Košļā, tāpēc, lai viņiem būtu stingas. Nu, pareizi, no viņiem tas ir darbs, jā. Tad arī, protams, ir svarīgs kalcijs, magnijs. Kālijas, ko es visu laiku skandinu, uzturā, dārzeņi. Es sierētu. Man liekas, ka es... Tu mani neklausies. Un tad tas, ko teica speciālais super ārsts, ja, kurš tur ar riksiņiem ir atzīmēt trigger punkti. Tie ir tie punkti, jo viņiem uzspiež, viņi sāp, un viņi izstaro, un iet citur tā sāp. Okay. Šausmīgi nepatīkami, bet varat mājās patiesībā pamēnāt paši sev droši viņu pamasēt. Tas ir droši? Jā. Jo es aizšaut garām nevar, ne? Es praksē ar viņu mokos, jo viņš ir nu, tik ilgi, kamēr tu viņu atslābini. Tie cilvēki tiešām mēs tos zobus. Tā kā, nu, jā, tā kā paši pamēniet pašam diet sev te, pabakstiet, paspiediet un atslābiniet sev to muskulīti, jo uzreiz arī būs vieglāk. Būs vieglāk mentāli, būs vieglāk elpot un esiet informēti. Tāda Super. Lieta pastāv. Super. Agnet, nu tas ir tās par sakodienu, jā? Ja jūs domājat, ka jums ir mazinājies sakodiens vai jums pietrūkst kaut kas sakodienā, nu tad klausiet Agnetai. Savukārt Mārim, es saku paldies par sarunu. Super, lai izdodas visi plāni. Kausi, spēlētāji, gatavošana, pārdošana, tirgošana, vispārējais, ģimene. Ģimene pats galvenais, protams, ar to vajadzēja sākt, bet nekas, nu, man piedodam, šobrīd es par žokli domāju par sakodienu. Ar galveno var beigt tieši. Ar galveno var beigt, līdz ar to domājam par savu sakodienu. Paldies, ka skatījāties. Ar labvakar! Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nekādu. nu.